Labrīt! Šorīt sāksim īpaši aktīvi, jo dosimies uz fiziocentru, kur fizioterapeita vadībā nedaudz pavingrosim. Sižets tapis sadarbībā ar Perskindol. Turpini kustību ar Perskindol! Labrīt! Mēs šorīt esam fiziocentrā, un man blakus stāv fizioterapeits Mariks Osovskis, kurš ir sagatavojis daudzus, jo daudzus Latvijas sportistus. Un šeit fiziocentrā mēs esam tāpēc, lai noskaidrotu visu par skeleta muskuļiem un kāpēc tie ļoti bieži sāp. Marik, kāpēc mums sāp tie muskuļi? Ja ir tā, kad ir pareizi fiziska slodze, mēs visi izdarām pareizi, tad nelielas muskuļu sāpes, tā ir norma, kā arī labs indikators ir tāda kā eiforijas sajūta. Bet ja mēs esam to slodzi uztaisījuši neadekvātu un nepareizu, tad mūsu šī eiforijas sajūta nebūs, pat varbūt tā kā nepatika, līdz sporta varētu pat rasties. Un pēc nodarbībām tā doma, prieši, ka mēs tīs pārbēs atnācis un nekad vairāk. Nu, un tad tās skeletas muskuļu sāpes varētu būt pārmērīgi lielas. Nu, kam par iemeslu varētu būt arī nepareizi dozēta slodze vai nepareizi izpildīts vingrinājums. Bieži vien, teiksim, nu, par sprande sāpēm sūdzās tie, kas neko nedara. Tādi jau, kas mums atnāk jau ar sāpēm uz nodarbību, kas varētu būt radīšās sēdoša darba dēļ, vai varbūt es otrādi neko nedarot ilgstoši guļot gultā, ja nogulētas kaut kāda sprandes daļa vai munkuras daļa. Nu, tad pirms mēs sākam kaut ko vingrināt, mēs arī pašu pacientu apskatām. Tad pārējām uz vingrošanas daļu, un tad jau ar pozitīvu pareizi vingrošanu, tas sāpes arī, kas ir radušās birojā vai kaut kur citu, var arī pāriet. Bet kā fizioloģiski roda šīs sāpes? Ja? Tas nozīmē muskuļu saspringums? Vai... Ja tas ir iegūts, to teiksim, birojā vai kaut kādā tādā veidā, tas ir no nepareizas kustība bausta aparāta, noturēšanas, kā pie datoru vai birojā vai pa telefonu elementā runājot, turot šķībi galvu. Mēs nodeformējam savu mugurkaulāju, kur rezultātā rodas muskuļu disbalans, un tad tālāk, teiksim, no, kad šis disbalans ir galīgi izgājis no vietas, sāk iespiest arī nervus, un tad par nerviem jau sāpes izdalās, izstarojas tālāk. Nu, un šīs nervu sāpes jau ir neciešamas. Jā, kas ir trigger punkti? Kas tas ir? Nu, to medicīnā ļoti plaši izmanto, un šobrīd arī visur par to raksta. Un parasti cilvēki nesaprot, kas tas pazvērta, cik kaut kāds triggers. Tā ir vieta, kur muskulis ir pārsprindzis, un teiksim, viņa tā informācija par saspringumu ir tik tālu nonākusi, ka izveido spazmu. Viņš vairs nevar atslābināties. Tā visa enerģija ir sakaupojusies maksimāli, viņš vairs neatslābst. Bet kā tik galā ar tiem trigger punktiem? Nu, tad sāksim varbūt ar sprandas daļu, kas ir visbiežākā. Tad mēs darīsim sēdus. Sprandu man arī noderēs pašai. Sēžam te uz bumas. Varam sākt ar sprandas daļas, ar kakla daļas iekustināšanu. Mēs pa pusītei strādājam uz vienu plecu, paskatāmies uz otru. Uz vienu, uz otru, tad caur ar zodu zīmēm apli. Tad mums jāiekustina visa pleca josla, kur ceļam rokas augšā ar kauliņiem kopā. Un ko tas mums dod? Tas mums atkal iekustinās pleca joslu, lāpstiņas, atslēgas kaulas un ap pleciem darbojošo muskulatūru, kas notur mūsu galvu precīzi vietā. Tādies elkoņus saliecam un elkoņiem kopā. Vaļam. Opa. Vaļam, noturam šos 90 grādus. Pēc tam mums ir vajadzīgs vēl rotācijas vingrinājums. Lejā. Augšā. Lejā. Augšā. Plecu stabilitātei. Un tā, kad ir kārtīgi iesluši pleci ir izvingrināti, mums vajag izstiept. Apsēžamies uz vienu, uz otru roku aiz aus un lēnām kārtīgi iestiepjam. Lai teiku, viss ir pilns ar šiem triggera punktiem, mēs šos muskuļus varam izstiept. Tad paņemsim aiz pakaužu. Lūksim uz leju, kur ir svarīgi lāpstiļu cēlēju muskuļu izstiepsim. Tad samainīsim to pašu, izdarīsim uz otru pusi. Tagad būs aktuāli maratona. Maratona skrējiem un šāda veida. Cilvēkiem mūžīgi ir problēmas ar šo vidusdaļas noturēšanu, ar to darbošanos. Un mužam ir tās problēmas, kad ir vājas kāju muskultūra, ikri, kājas, augštilbi, sēžas daļa. Un līdz ar to viņam tās kājas ļogās un kustās nepareizos virzienos. Un sāp ceļas, sāp potītes. Kājas ir plecu platumām pirmajam, jātur stingri.
rokas var turēt priekšā ir vieglāk, aiz galvas grūtāk. Nu, un galīgi viegli tad ir kaut kur turēties pie striķiem vai pie žoga malas un tādā veidā. Nu, paņemsim vidējo. Ja turam roku šeit priekšām, ceļi jātur stingri un sēžamies ar dibenu. Papēži nedrīkst atrauties, ja? Papēži nedrīkst atrauties. Jāmēģina dibens iet uz taisnu muguru. Cik tālu ir jānosēž? Un nedrīkst deguns pāriet ceļa līniju un ceļa nedrīkst pāriet potītes līniju. Tas būtu priekšas muskuļiem, ja mēs gribam arī, kas mūžīgi pietrūkst iekšpuses muskuļi, mēs paliekam kājas platāk. Atkal būs paralēli, rokas priekšā un sēžamies ar kājām ejot uz āru šīs daļas un augšā. Un atkal muguru taisni, ceļ iet uz āru, potītes jānotar pietupienu. Šis arī, protams, ir darāms arī, ja mūsu pacientam ir vāji tie ceļi netur, tad viņam jāsāk pavisam pie zemes vingrot. Šis jau ir daļai jau tādiem jau aktīvākiem. Tad mums jāiet ir pilnībā uz zemes, kur jāsāk ar pašiem pamatiem trenēt vēdra muskultūru. Guļamies, kājas ir saliekts ceļos, rokas akal, ja ir priekšā, tas ir būs vieglāk. Nu, tā vidē viegli, aiz galvas būs vēl vieglāk, bet ja mēs gribam šaut divus zaķus uzreiz, ceļš kā biroja darbiniekam, lai trenētu gan kaklu, gan vēderu, labāk rokas ir turēt šeit priekšā. Nu, un tad uz izelpas ceļamies līdz lāpstiņas atceļas no zemes, bet arī jānotur ir zots. Zots ir jānotur un uz izelpas ceļamies augšā. Šādi es pastrādāju. Tas mums būs taisnā muskultūra un kakla muskultūra. Tālāk mums vajadzētu slīpom. Mēs liekam kāju uz kāju, pretie rokas gaus. Otra gar sāniem un uz izaupu ar elkonu līdz celim. Tas būs slīpajiem muskuļiem. Tad šeit arī rokasem sēžas daļas, kājas ir nedaudz ieliektas, muguri jātur stingri un ceļam pie sevis un atpakaļ uz izaupu. Tad muguri stingra. Nu, protams, ja ir spēcīgs un labi sagatavots, tad to pašu varētu darīt arī ar taisnām kājām, bet jāspēj noturēt to muguru. Grūti iet, bet iet. Tā, un kā es ceļu, lai saliec un paliek pie zemes. Tālāk mums vajadzētu atkal šo sēžas daļu un stabilizēt iegurni, kur mēs sasprindzinot sēžas daļu un kā es aizmugurs taisam mazo tiltiņu uz augšu. Rokas paliek mums šeit blakus. Šitā? Un ko vēl? Pažam lejā. Sasprindz sēžas daļu, aizmuguri un uz augšu. Nu, šādi mums noteikti jāsāk trenēties visvārgākajiem, kārtīgi sataisīt vidukli. Tas noteikti visiem šiem biroja darbiniekiem, kas arī nav bijuši aktīvi un tagad grib cītīgi skriet un darboties ārā, tas būtu nepieciešams. Jā, bet ko darīt tad, ja nu, tiešām tas muskuls jau ir sasprindzis, pārslodzes dēļ vai kā cita dēļ? Varbūt ir kaut kādas ziedes, ko var smērēt vai kā savādāk sev palīdzēt? Jā, tur ir daudz visādas ziedes, gan sildošas, gan atveisinošas, ko mēs varam izmantot. Tagad dosimies reklāmas pauzē. Pēc tās uzzināsim, kā izvēlēties sev piemērotāko līdzekli cīņai ar muskuļu sāpēm. Raidījuma sākumā kopā ar fizioterapeitu Mareku Osovski mācījāmies, kā atslābināt saspringušus muskuļus ar vingrojumu palīdzību. Turpinājumā fizioterapeits stāstīs, kā palīdzēt var dažādi gēli. Nu, tātad, kur mēs ziedu varam izmantot? Ir dažādi veidi ziedes sildošās un atveisinošanās. Nu, man šobrīd rokās ir šī tāda vairāk aktīvais, kas ir gan tā kā atveisinoša, gan viegli sildošas mērīt. Kur varam izmantot dažādos gadījumus. Gan, piemēram, kaut vai tas pašu biroja darbinieks, viņam ir šie, ko jau iepriekš stāstījāt par šiem trigeri punktiem, mēs sataustam šos savilkumus. Protams, pats pacients pats sev ar viņu ar iesmērēt to, teiksim, to sāpošo vietu, ieziest ar šo ziedu. Tas pats attiecās arī tālāk uz jostas krustu daļu, tur mēs varam arī izmantot, kas mums bieži savalkās. Nu, tur arī dažādas smēras, arī viena no šīm, kad mēs varam pastrādāt pūksteņu rādītā virzienā. Šveices preparāts Perskindol Active Classic izceļas ar unikālu divkārš darbību. Tas nodrošina pūlītēji atvēsinošanu sāpes remdējošu darbību, palīdz stimulēt asinsriti un atslābināt muskuļus. Perskindol Active Classic gels ir īpaši ieteicams. Muskuļu sāpju un vieglu pēc traumatisko sāpju remdēšanai un nomierināšanai
pirms sporta un sporta laikā, ierīvēšanai un masāžai, lai stimulētu asinsritu un atslābinātu muskuļus, palīdzētu novērst vai remdēt muskuļu sāpes un krampus. Pēc sporta pārslogot muskuļu atvēsināšanai, atbrīvošanai un atslābināšanai. Ļoti bieži pielieto tieši sportistiem, kuru veidu vai, teiksim, amatieru vai profesionālu, ko, teiksim, ieziežot pēc lielas slodas visas kājas vai biežāk, teiksim, ikrus un, teiksim, apšu ahilē, kas mūžīgi pietūkst vai iekaist. Nu, mēs arī izmantojam šiem muskuļiem. Pats es arī smērēju uz savu jau veiksmīgi sadzījušu ahilu, ko man vasarā sašo. Nu, arī ļoti labi palīdz arī ikdienām un sanāk daudz uz kājām un sportot kopā ar saviem pacientiem un sportistiem. Rezultātā man ir pēdējā laikā absolūti nepieciešama šī smēras palīdzība. Tur ir mentols klāt ar daudzām vēl sīkām atsevišķām vieliņām, kas teiksim, rūpējas tieši pret iekaisumu, pret sāpēm, remdina šīs sāpes un palīdz sašaurinot kapilārs asinsvadus, kas teiksim, paplašās slodzē. Palīdz aizvadīt šo tūsku starpaužu šķidrumu uz centrālu un prom. Nu šorīt mēs esam sākuši gan aktīvi un es ceru, ka kāds no praktiskajiem padomiem arī jums palīdzēs. Bet ja nu gadījumā tomēr ir kāds muskulis sastiepts vai arī bijusi muskuļu pārslodze, tad mums ir arī zināms palīgs. Sižets tapis sadarbībā ar Perskindolu. Turpini kustību ar Perskindolu. Tējas dzeršana vienmēr ir bijusi saistīta ar kādiem rituāliem, ar senām tradīcijām un, protams, arī ar veselības uzturēšanu. Un tieši tāpēc es šodien studijā esmu aicinājusi Vitekēra pārstāvniecības vadītāju Vinetu Lapiņu. Vineta, kas šī ir pa tēju, ko mēs šorīt dzeram? Kā jau jūs minējāt, tā ir arī ļoti veselīga tēja. Tātad šodien mēs runāsim par ļoti īpašu tēju, par tēju glukoskeru, kuras sastāvā ir augs gimnēma, kura dēļ mēs arī šo tēju saucam par īpašu tēju. Tātad gimnēma padara šo tēju tik īpašu? Jā, tieši gimnēma ir šis, kā mēs paši dēvējam, brīnuma augs, kurš dod to pašu labāko nozīmi, lai šī tēja palīdzētu gan diabēta pacientiem, viņu dzīves kvalitātes uzlabošanā, gan arī tiem pacientiem, kuriem ir tā saucamais preddiabēta stāvoklis, kad viņi vēl ir tā kā uz robežas, vai viņam tā kā būs diabēts vai nebūs diabēts. Un treškārt šī tēja ļoti ir ieteicama arī svara korekcijas programmās. Un kas ir tik īpaši pašā gimnēmā? Šis augs ir bijis jau ļoti, ļoti sen pazīstams, jau apmēram pirms 2000 gadiem to ir iepazinusi ajurvēda. Ajurvēdā vispār šis augs ir bijis ļoti ar plašu pielietojumu, bez jau pieminētā cukura līmeņa mazināšanas un svara korekcijas. Šo augu ir izmantojuši cilvēki arī ikdienā kuņģa un aizkuņģa dziedzera darbības normalizēšanai. Tajā laikā tika izmantotas gan auga lapas, gan saknes, un lapas tad vairāk bija tieši cukura līmeņa normalizēšanai, svara kontrolei un kuņa darbības normalizēšanai. Savukārt sakni pat izmantoja tādos gadījumos kā čūsku kodumi. Oho, bet ja ajurvēdā šis augs tika izmantots tik ļoti plaši, kā ir ar mūsdienu medicīnu? Vai ir veikta kāda pētījuma? Jā, salīdzinoši nesen šo augu iepazina arī Eiropas Savienība. Eiropas Savienībā gan atšķirībā no ajurvēdas tieši tika pētīta šī auga iedarbība uz svara korekciju un kā tā var palīdzēt diabēta pacientiem. Tas, ko šie pētījumi ir apliecinājuši, ka tiešām lietojot regulāri gimnēmas preparātus, ir iespējams samazināt cukura līmeni asinīs. Un tas izpaužas tādējādi, ka gimnēmas auga molekulas spēja bloķēt cukura receptorus, tātad tie, kas mums absorbē cukuru, kad mēs viņu apēdam. Tādējādi šis cukurs lieki neuzsūcas organismā, bet tiek izvadīts no organisma ārā. Un tagad uzklausīsim ārsta viedokli. Principā, vienīgais, ko mēs nevaram ietekmēt, protams, tā ir ģenētika, tā ir iedzimtība. Mēs nekādu neietekmēsim, ja mammai, tētim, vecmammai, visiem pārējiem bija otrā tipa cukurdiabēts. Protams, ka tas risks pacientam arī ir palielināts. Bet ir svarīgākie trīs faktori, ko mēs varam ietekmēt. Protams, tas ir dzīvesveids, ēšana un svars.
Tātad, ja gribas, teiksim, lai tas cukurs būtu labs, lai mazāks risks būtu otrā tipa cukurdiabētam, protams, ir jākustās. Protams, runājot par ēšanu, ir ļoti jāskatās, ko ēd, jo ir produkti, kas ļoti palielina strauju cukuru pēc ēšanas. Teiksim, mēs viņu saucam viegli asimilējami ogļhidrāti, ļoti sarežģīti, bet princips ir tāds, ka tie ir visi tie ogļhidrāti, kas ātri uzsūcās kuņģzēnu traktā un ātri paceļ arī to cukuru. Tie būtu visi saldumi, cukurs, medus, visas ievārījuma burciņas, kas ir sataisītas uz ziemu, balto miltu izstrādājumi, tai skaitā arī, teiksim, ja ir kāds panējums uztaisīts vai zivtiņai vai gaļai, teiksim, arī no baltajiem miltiem, tie arī, protams, palielina diezgan strauju cukuru un nemaz nerunājot. Par visām limonādēm, arī augļu sulām, kas ir arī tā skaitā svaigi spiestās. Protams, no vienas puses ļoti veselīgs daudz vitamīnu, bet cukura līmeni viņas diezgan strauji palielina. Es ieteiktu augļus ēst, teiksim, dienas pirmajā pusē, kad ir vēl paredzēta kaut kāda darbošanās pēc tam. Teiksim, jūs apēt tos divus ābolus, tad jums ir vai nu pasteiga, vai nu jūs, teiksim, pa māju kaut ko padarat, kaut vai to pašu slūgus izmazgājat, tas arī uzreiz tā nolīdzinās to cukuru. To bumbaru laika deklu mēs veidojam tādā veidā, ka viss sliktākais ir tas palielinātais cukurs pēc ēšanas. Jo tas ir sloks aizkuņa dziedziņam, kas arī izdala to vajadzīgo hormonu, kas ir insulīns. Un līdz ar to, ja visu laiku tiek ēst šādi tie produkti, kas ļoti strauji paceļ, aizkuņa dziedziņš no sākuma cenšas, bet ar laiku viņš sāk izsīkt, un ir tas brīdis, kad viņš izsīkst, un tad arī tā diagnoze ir klāta, tas otrā tipa cukurdiabēts. Un esam atpakaļ studijā un turpināsim mūsu sarunu par glukoskartēju. Sakiet lūdzu, kādi pētījumi ir veikti? Šobrīd kopumā glukoskartējas pētījumos ir piedalījušies 300 pacienti, kas nav ļoti daudz un nav arī maz. Un šie pētījumi pārsvarā ir norisinājušies 90 dienu garumā. Tas ir gan ārstu speciālistu uzraudzībā, gan sadarbojoties ar laboratorijām, jo ik pēc 10 dienām katram cilvēkam tiek kontrolēta pilna asinsaina, lai tiešām pārliecinātos, vai šis augsts strādā, vai tas palīdz. Mazināt cukuru līmeni asinīs. Tika novērots arī, kāda ir ietekme uz svara samazināšanu. Rezultāti ir tiešām ļoti labi. Vidēji cukuru līmenis asinīs pacientiem samazinājās apmēram 2 milimolas. Tāpat arī ļoti, ļoti pozitīva tendence ir novērota svara zaudēšanā. Jo mēneša laikā pacienti ir zaudējuši apmēram 2 kilogramus. Nu, lūk, un runājot par to, vai šī tēja nenodara kādu kaitējumu cilvēku organismam, tad mēs varam droši apgalvot, ka tā nav. Jo papildus vēl šīm te 90 dienām visi pacienti tika novēroti vēl 6 mēnešus, vai tiešām viss ir šis efekts saglabājies un vai mēs varam droši to ilgstoši lietot. Bet sakiet lūdzu par pašu tēju runājot. Vai tās pagatavošana un lietošana ar kaut ko atšķiras no parastas tējas? Pagatavošana neatšķiras no parastas iemīļotās tējas, ko jūs katru dienu varbūt sev pagatavojat. Tātad ņemam vienkārši vienu tējas maisiņu un aplējam ar verdošu ūdeni, ar karstu ūdeni, apmēram 200-300 ml. Par maisiņu runājot, esmu dzirdējusi, ka glukoskartēju var lietot, respektīvi to maisiņu, var apliet vairāk kārt. Vai tā ir patiesība? Jā, tā ir patiesība. Viens tējas maisiņš ir paredzēts 3 lietošanas reizē. Atceramies, jālieto silta, tātad tikai silta šīs gimnējumas auga molekulas spēj sasniegt vislabāko efektivitāti. Un lietošana 3 reizes dienā pēc galvenajām ēdienreizēm. Un šobrīd mums ir arī tāds jaunums glukoskartējai. Mēs piedāvājam arī 10 paciņu iepakojumu, tas ir mazais iepakojums. Ja līdz šim aptieku plauktos bija pieejami tikai lielie iepakojumi, kurā bija 24 paciņas, tātad 72 krūzītes dzīves kvalitātes uzlabošanai bija sauklis šim iepakojumam. Tad šobrīd arī jau par pieejamāku cenu ir nopērkams 10 paciņu iepakojums. Vīnet, liels paldies par jauko sarunu! Un kā jau endokrinologs teica, liekais svars un diabēts iet roku rokā, un tāpēc glukoskartēja varētu būt labs palīgs mūsu dzīves kvalitātes uzlabošanai un lai izvairītos no cukurdiabēta.